Tiesība aizstāvi no visas pasaules. Vienlaikus viņi izstrādājuši jaunu plānu, kā panākt viendzimuma laulību legalizāciju. Šeit Vērmanas dārzā arī pulcēsies vairāk simti geju un lesbiešu kareviņu atbalstītāji no visām trim Baltijas valstīm. Šogad seksuālo minoritāšu pasākumam īpaši draudzību izrādījušas Amerikas Savienotās valstis. Paredzēts, ka ap 650 praida dalībnieku dosies par Rīgas ielām gājienā, kas noslēgsies Vērmanas dārzā. Organizators sola, ka parkā varēs iekļūt tik viens, kas to vēlas. Praida rīkotāji padomājuši arī par ģimenēm ar bērniem. Vērmanas dārzā visdien strādās aukle. Uz skatuves kāps geju tiesību aktīvisti ar uzrunām uzstāsies arī mūziķi. Pateicoties ASV vēstniecības atbalstam uz Latviju, par godu praidām brauks geju iecienītā amerikāņu rokgrupa Betty. Uzrunu uzstāsies arī vēstniece. Uz gājienu aicināts Latvijas amatpersonas, taču pašlaik neviena no tām nav apstiprinājusi savu dalību. Geju aktīvisti iesnieguši premjeram Dombrovskim vēstuli ar vairāk nekā 20 tūkstošiem Eiropas pilsoņu parakstu, atgādinot, ka Latvijas seksuālo minoritāšu stāvoklis rūp lielām ārzemnieku skaitam. Praida rīkotāji uzskata, ka valdības vadītājs, lai arī to skaļi neafišē, tomēr ir viņu pusē. Es domāju, ka premjers mūs atbalsta, jā, mēs neesam, protams, šo te apstiprinājumu saņēmuši rakstiskā veidā, taču es domāju, ka premjers mūs atbalsta. Pasākuma budžets ir 40 tūkstoši eiro, kas iegūt no Atvērtās sabiedrības institūta Vašingtonā un Soros fonda. Pasākumam līdz sekos arī ārvalstu geju tiesību aktīvisti. Esmu šeit, lai nestu sociālā taisnīguma lāpu par vienlīdzīgām tiesībām visiem. Runa nav tikai par geju tiesībām, bet par cilvēktiesībām kopumā, tiesībām brīvi paust savu viedokli un pulcēties. Praida rīkotāji pauž saštumu par tiesību sargu, kurš atklāti pateicis, ka praidām nepiedalīsies. Diemžēl, es domāju, ka tiesību sargu darbība pēdējā gada laikā ir sev kopš pēc stāšanās amatā ir sev pierādījusi tādā veidā, ka mēs arī vairs neceram ne uz kādu atbalstu no tiesību sargu institūcijas puses. Diemžēl, uzskatam, ka šī institūcija ir absolūti izgāzusies savu mērķu sasniegšanā. Mozaikas biedri gatavojas savdabīgai akcijai. Vairāk viendzimumu pāri šogad mēģinās reģistrēt laulību, bet pēc atteikuma saņemšanas iesniegs prasību tiesā. Šādā veidā ir cerēts panākt izmaiņas likumos. Ar tiesas procesu ir iespēja noskaidrot, vai tātad šāds aizliegums, ja cilvēks pieprasa tiesības reģistrēt savas attiecības, vai šāds aizliegums ir atbilst likumam vai nē, tiesa var pateikt to, tad attiecīgi šis te process var turpināties likumdošanas izmaiņās. Iepriekšējos gados krietni aktīvāk darbojās Praida pretinieki. Šogad gan trauksme pierimusi un oficiāli neviens pret Praida pasākums nav pieteikts. Policija strādās pēc īpaša plāna. Likumsargi gan pagaidām neatklāja, kādu drošības pasākumu rīt Vērmanas dārzā būs sagaidām. Jānis Zvērs, Sergejs Medveģevs, TV3 ziņas. Skolēnu valsts eksāmeni norisi turpina.